Bet tagad gan ir pienācis laiks intervijai, un tagad vārds Girtam un neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta vadītājai Lienai Cipulei. Labrīt. Labrīt. Jau mēnesi dienests grupē izsaukums pēc tādiem speciāliem kodiem. Varbūt jūs varat plašāk pastāstīt par šo lietu, kam tā domāta, kam tā paredzēta un kādi jau varbūt secinājumi ir? Jā, lai analizētu mūsu izsaukuma profils un mūsu pacientus, mēs pašlaik esam uzsākuši lietot ne tikai diagnožu kodus, kas ir starptautiskā SSK klasifikatorā, bet arī tā saucamo Z sadaļu, kas ir noslēguma sadaļa šajā klasifikatorā un raksturo pacientu īpašus sociālos apstākļus, kur viņi iespējams ir nonākuši. Tie var būt piemēram bezpajumtnieki, tie var būt bērni antisociālā vidē, tie var būt cilvēki, kas ir zaudējuši darbu vai dažādi citādi sociāli faktori, kas var ietekmēt cilvēku veselību vai arī viņu iespējas atgūt veselību. Jā, piemēram, ja tagad kāds cilvēks, kurš ir nesen zaudējis darbu, piemēram, viņam ir attiecīgs kods pienāks. Un kas notiek pēc tam? Tas ir papildus raksturojošs kods. Mm-hmm. Pamatā, tad, kad mēs dodamies izsaukumos, primārās diagnozes kodi ir tie, kas raksturo tieši veselības stāvokli. Bet bieži vien ārstniecības personas redz apstākļus un novērtē tos kā veselības stāvokli ietekmējošus. Nu, piemēram, jā, ja cilvēks ir zaudējis darbu, iespējams, viņam ir suicidāls domas, iespējams, viņam ir veģetatīvi traucē, kas izpaužās tiešām kā veselības problēmas, bet ir kaut kādi apstākļi, kuru dēļ šis varētu tikt provocēts, un to ārstniecības persona var norādīt medicīniskajā dokumentācijā, lai tālāk arī stacionārais pacients nonāk, tas tiek ņemts vērā ārstēšanas procesā. Un kāds tiek ņemts vērā, pieņemsim, kāds sociālais darbinieks tiek piesaistīts vēlāk? Jāsaka tā, ka Latvijā tas nav tik izteikts kā varbūt citur Eiropā, kur šos kodus pielietojot tiešām jau cilvēks nonākot uzņemšanas nodaļā un redzot, ka ir šie sociālie apstākļi, tātad darbā ar pacientu iesaistās ne tikai ārstniecības personas, bet arī sociālie darbinieki. Es ļoti ceru, ka pienāks arī Latvijā tāda situācija, kad šajos gadījumos, kad ir nepieciešams sociālais atbalsts un sociālais darbs ar cilvēkiem, arī mums radīsies ārstniecības iestādēs tādi darbinieki. Jā, un kas pie vainas, kāpēc nav šāda sistēma vēl? Man grūti minēt, ka pēc slimnīcās ir sociālie darbinieki, tomēr viņu kapacitāte nevienmēr ir pietiekoša un ne katram pacientam viņi tiks piesaistīti. Sociālā darbinieki arī darbojās rehabilitācijas procesā kopā sazobē komandā. Tā kā es domāju, uz priekšdienām visdrīzāk tas attīstīsies un daudz vairāk šie darbinieki tiks iesaistīti ārstniecības darbā. Jā, un tagad mēnesi jau šī sistēma ir. Kādi pirmie tie secinājumi? Varbūt, ko jūs jau varat iegūt no šīs sistēmas paši? Jāsaka tā, ka mēs to lietojam tiešām tikai mēnesis, un sākotnēji tas ir pilota projekts. Darbiniekiem ir jābūt pirmkārt izpratnē par to, kāpēc tas ir jālieto, kā arī jāpierod šie kodi lietot. Pirmais mēnesis, jāsaka, nav ar īpaši augstiem rezultātiem to, ko mēs varbūt gribējām sagaidīt, jo darbinieki nevienmēr šīs situācijas tik labi vērtē, un arī nav šis ieradums vērot šo sociālos apstākļus, tad, kad viņi nonākuši izsaukumā. Tomēr es domāju, ka vēl mēnesis un divi, un mēs varēsim droši teikt, ka tas varētu kļūt par sistēmisku pieeju neatliekamajā medicīnā, ko mēs varētu arī lietot, pēc tam analizējot mūsu sociālos pacientus un skatīties un raudzīties virzienā, kā samazināt sekundāros izsaukumus. Sekundāros izsaukumus, jā, par to arī parunāsim pēc brīža. Varbūt vēl varētu konkrētāk pastāstīt kādus piemērus tādus dzīves, kā mēs to, lai to kodu ideju saprastu, kādiem vēl pacientiem tiek piemērot tādi īpaši nodalīti kodi? Mēs runājam, bija cilvēki, kas zaudējuši darbu, bezpajumtnieki. Piemēram, ir situācijas, piemēram, ar maziem bērniem. Ja mēs tiekam izsaukt izsaukumā dažkārt to veids kaimiņi, kur, teiksim, ģimene, kur tēvs un māte ir alkoholiķi un bērniem ir kādas veselības problēmas, kuru dēļ viņi iespējams nebūtu jāstacionē tādēļ, ka nav tik smags veselības stāvoklis, bet apzinoties to, ka šie vecāki nespēja brīdī parūpēties par bērniem, tiek pielietots Z-kods un bērni tiek stacionēti, lai viņi saņemtu ārstniecības iestādi. Jā, tagad tieši par tiem sekundāriem izsaukumiem. Kādi šķēršļi tad varētu būt tam, ka mums tiešām vēl dienestā ir tie tik daudz? Jau dzirdēju iepriekš, ka apmēram trešdaļa varētu būt kaut kur baumā, ka tie izsaukumi, kurus varētu arī neveikt, bet paši ārsti arī saka, ka tie varētu būt arī pat vairāk nekā puse no tiem. Jā, pēc jaunajiem kritērijiem, ko mēs izstrādājām darba grupā, kas pabeidza darbu apmēram pirms nedēļas, patiešām sekundāro izsaukumu īpatsvars ir lielāks, nekā mēs līdz tam esam domājuši, un tie pašlaik 44,5%, kurus mēs pēc jaunajiem kritērijiem, kā mēs grupējam sekundāros izsaukumus, ir verificēti.
ļoti. Jāsaka tā, ka tiešām ārsti nevienmēr, ne ārsti, bet arī sabiedrība nevienmēr izprot tās situācijas, kad tiešām būtu jāsauc neatliekamā palīdzība. Bet otrs jautājums ir tas, ka tie cilvēki, kas nonāk noteikti problēmu priekšā, nevienmēr arī redz alternatīvas. Un pašlaik neatliekamās palīdzības dienas ir alternatīva, kas tiešām steigsies palīgā te uz jebkuru zvanu. Pēdējā laikā mums ir uzlabojies darbs ar sekundāro izsaukumu šķirošanu saucamo, ka mēs tomēr mēģinām vairāk novirzīt ārstiem konsultantiem. Dienas laikā mēģinām cilvēkus motivēt sazināties ar savu ģimenes ārstu un arī ģimenes ārstu konsultatīvā tāluņa zvanu skaits ir pieaudzis. Tā kā faktiski es domāju, tās tendences ir labas un mēs turpināsim strādāt un iespējams, ka uz rudens pusi mēs varēsim runāt jau par noteiktu izsaukumu skaita samazināšanos. Jā, un tagad esat nostrādājis arī pati amatā 4 mēnešus. Un kāda jums tās sajūtas ir par to dienestā? Kas ir jāmaina, kur jāveic reformas, kur jāpiestrādā vairāk? Dienestā ir ļoti jāattīsta komandas darbs, kas līdz šim varbūt ir bijis mazāk, ne tikai vadības līmenī kā vadības cilvēku komanda, bet tiešām šī komanda, kas ir brigāžu darbs, operatīvās vadības centra sadarbība un arī vadības sadarbība. Tas ir liels izaicinājums. Otra liela lieta, pie kā mēs pašlaik strādājam, tas ir, lai esošos resursus, kas tiešām nevienmēr ir pietiekami, mēs novirzītu pēc iespējas efektīvāk un veidot pēc iespējas efektīvāku noslodzi dienas un nakts stundās, tad, kad ir lielāka vai mazāka intensitāte, kā arī skatoties reģionālajā līmenī un analizējot izsaukumu skaitu un formējot šos resursus attiecībā pret to, kā tas ir otrs liels izaicinājums. Un trešais, protams, tie ir kvalitātes jautājumi, kas ir ļoti būtiski un dienas pašlaik strādā pie kvalitātes sistēmas veidošanas. Mēs strādājam arī pie pacientu ziņošanas drošības sistēmas veidošanas tieši tāpēc, lai īpaši strādātu pie kvalitātes jautājumiem. Jā, tagad mums Latvijā iepriekš arī mēnešos pēdējos karstais temats e-veselības sistēma, kur streiko nedarbojas īsti tā, kā gribētos visu laiku. Kāda seks atstāja šī vietām nedarbība, bezdarbība sistēmai tieši jūsu dienas darbā? Mēs neesam šādā aspektā vērtējuši, jo mūsu iekšējā e-veselība, kurā mēs jau strādājam visu laiku, kurā mēs fikstējam visus mūsu izsaukumus un pacientu stāvokļus, darbojas labi. Dienests nelieto e-recepti, līdz ar to mēs nevaram sniegt viedokli par to, vai tas strādā labi vai slikti. Tomēr mums nav īpašu indikāciju arī tam, ka šīs e-veselības darbības traucējumi kaut kā īpaši ietekmē dienests darbu. Bet tā tīri teorētiski dzīve arī, vai nesanāk tāda aburtais loks būtībā, kad sistēma nestrādā, nevar izrakstīt īsti zāles, un tad cilvēki, kuriem neredz, ka ir minēta alternatīva, ir jāizmanto, jāzvanā ārstē palīdzībai. Vai tas neveido šeit? Jā, bet mēs neesam jautājuši saviem pacientiem, kuri nav iegādājušies medikamentus, vai tas ir bijis tāpēc, ka tas ir e-veselība nedarbojās, vai tādēļ, ka viņi paši varbūt nav sekojuši līdzi, kad viņiem šie medikamenti beidzās, vai arī nav devušies uz aptieku laicīgi, vai viņiem nav bijuši līdzekļi. Tie ir ļoti dažādas situācijas, kurās nonāk pacienti. Un jā, protams, medikamentu nelietošana ir iemesls tam, ka mēs tiekam saukti biežāk, bet tie ir arī sabiedrības ieradumi attieksmē pret savu veselību, jāsaka tā. Par pašu dienestu tā konkrētāk, par darbinieku skaitu, par darbinieku trūkumu, atalgojumu trūkumu, kādi jums komentāri pēc pirmajiem mēnešiem darbā jūs? Nu, pašlaik dienests šogad ir piedzīvojis lielāko algu palielinājumu, kāds ir bijis līdz šim vēsturē, un mēs esam sagaidījuši arī apsolījumus, kad šis algu palielināšanas jautājums tiks turpināts arī nākamajā gadā, un tas darbiniekus tiešām motivē. Jāsaka tā, ka ne tikai atalgojums ir par iemeslu tam, ka dienestā ir personāla trūkums un problēmas, mums ir arī jautājums par šo te darba intensitāti, kas ir ļoti augsta, un ne katrs cilvēks to var izturēt, un tas ir mūsu dienesta vadības jau uzdevums strādāt pie tā, lai salāgotu savus darba organizāciju tā, lai darbinieki netiktu izdedzināti darbā, un lai mums būtu samērots šis darbs un organizācija tā, lai darbs ritētu labi. Jā, bet šī izdegšana dažiem varbūt darbiniekiem nav tieši saistīta ar darbinieku trūkumu?
Jā, it sevišķi Rīgas reģionā, jāsaka, mums tiešām ir darbinieku trūkums, un mēs pašlaik strādājam ļoti stipri pie tā, lai veidotu īpašu pilotu projektu no 1. jūlija, kurā mēs veidosim darba organizāciju savādāk nekā līdz šim. Ir paredzēts, ka mēs uzsāksim darbu pie dienas brigāžu izveidošanu, kurā sastāvā ir tikai divi cilvēki, abi ārstniecības personas, kas mums varētu strādāt tieši diennakts intensīvākajās stundās, tas ir pa dienu. Un saņemt īpaši augstāku atalgojumu nekā tas ir uz ikdienas rutīnas brigādēm strādājot. Tā kā šis ir mūsu viens no pilotu projektiem, kas šovasar sāksies un līdz gada beigām izvērtējot to, mēs pārdomāsim iespējas šādus risinājumus ieviest arī vairāk. Kāds par atšķiras Rīgā un reģionos dienesta darbs vai pašvaldības kaut kā atbalsta varbūt reģionos vairāk dienesta darbu? Atšķirās ar to, ka reģionos ir lieli attālumi, mazāks izsaukumu skaits, un Rīgā toties tie attālumi ir mazāki, bet izsaukumu skaits ir īpaši liels. Un tiešām ik pa laikam jāsaka, ka brigādēm ir jāveic 15 un vairāk izsaukumu vienas diennakts un dežūras laikā. Tas ir ļoti liels izsaukumu skaits, jo ir Eiropas valstis, kur lielākais skaits, kas ir pieļauts, veikt vienai brigādē ir 8 līdz 10 izsaukumi vienas dežūras laikā. Mums ir jādomā par to, lai mēs ietu arī uz šādu skaitu, jo lielāks skaits izsaukumu samazina darbinieku iespējas sniegt kvalitatīvu pakalpojumu. Viņi vienkārši ir noguruši un var pieļaut vairāk medicīniski raksturu kļūdus. Ātri par operatīvā dienas statusu, tas jums arī svarīgs jautājums. Kā ir pavirzījies šis uz priekšu ar Veselības ministriju sadarbībā? Jā, mēs esam izstrādājuši priekšlikumus Veselības ministrijai grozījumiem ārstniecības likumā, ko mēs plānojam iesniegt tuvāko nedēļu laikā, jo mēs tiešām esam dienestā izdiskutējuši svarīgākās lietas, kas mums ir vajadzīgas. Tas nebūs atsevišķs likums, pašlaik mēs to saskatām kā grozījums ārstniecības likumā, kur mums būtu īpaši atrunāts noteiktas funkcijas. Un daži jautājumi, kas attiec uz dienas darba organizāciju. Tad pašlaik jūs neesat operatīvas dienests, bet uz to tiecaties. Un kas jāmaina jums pašiem ir savā darbā? Mums Varbūt. Jāmaina arī ir attieksmē, lai darbinieki arī saprot, ka mēs esam operatīvais dienests, kur darbinieki var tikt pielietoti attiecīgi tam, kādas ir dienesta operatīvās vajadzības. Jā. Un tā ir atšķirība, kas ir no parastajiem darbiniekiem, kur strādā darba likuma kontekstā. Šogad dziesmu svētki lielais notikums. Vai gatavojaties kā īpaši tam? Jā, mēs darbojamies arī dziesmu svētku komitejās visādās un piestrādājam pie savu darbu plānošanas, personāla resursu plānošanas, jo Rīgā ieradīsies daudz vairāk cilvēku nekā ikdienā, līdz ar to arī būs vajadzīgi vairāk pakalpojumu. Mēs noteikti gatavojamies ar to, ka Rīgā arī katru vasaru notiek ar ielu remontdarbi, kas mums ietekmē nokļūšanu izsaukumos laicīgi, tāpēc no 1. maija ārstu speciālistu brigādes, kas šobrīd Rīgā ir tikai viena, tiks veidotas divas Rīgas labajā un kreisajā krastā, lai izsaukumos nav jādodas pāri tiltiem. Jā. Tas ir tas tuvākais plāns. Paldies, sarunājamies ar neatliekamās medicīnas palīdzības dienesta direktoru Lienu Cipuli, bet jau drīz būsim atpakaļ 900 sekundēs pēc reklāmas pauzes.